5, 4, 3, 2, 1, starts, 200, un labais 4, uz kreisais 4, 5 garš, un izē labais 3 ar pus. Divsimts, labais 2, 100, labais 3, garš 4, griežas ciet, 60, kreisais 2 īs, uz labais 3, vēl 60, kreisais 3 garš ātrs, 200, labais 3 ar pus, 20, kreisa 0, 10, labais 3 ar pus, 4, 30, kreisais 3, un vēlāk 0, 130, augšā, kreisais viens tramplīnā garš, 300. Galā. No labās kreisais pusotra garāks, 140. Labais 3. Kreisais 2, 3, 40, kreisais 5, tupikā. 20, labā 0, uz kreisa 0, 100, labā 0, 30, rotors no kreisās. 200, labais 2. 30, kreisais 2, 130, nav kreisais, labais 4, pozitīvs, plats ātrs, uz tramplīns vidus plus plus, 150, kreisa 0, vēl 100, uz kreisa 0 garā turēt, 150, rotaris 2 no kreisās. 200, augšā tramplīnā metru, no labās, 60, labā 0, uz kreiso 0, 30, labais 2, uz kreiso 0, tramplīns vidus plus plus, un labā 0, 200, labā 0, 40, kreisais 3 ātrs plats, 40, tramplīns vidus plus plus, 140, labā 0, ciet, 200, kreisais 6, atpakaļ krusta šaugs, 40, labais 1, 100, kreisa 0, un garš garš, 30, labais 1, 110, kreisais 3 ar pus, 20, labais 5 atpakaļ, 40, kreisais 3 ar pus, 300, kreisa 0 īsa, uz laba 0 īsa, 40, labais 3. Uz kreisais 3 ar pus, 200, kreisa 0, 30, labais 5, 200, labais 5,
30, kreisais 1, 3, izē bīstams. 20, labais 2. 10, kreisā nolūz, labais 2. 200. Tramplīns, 30, labais 3. Un kreisais 2, garkaudzi. Uz labais 3. Un kreisa 0, 1. Uz labais 1. 60. Kreisais pusotra mežā. Uz labais 1. 40. Labais 3. Bremze iz 10. Kreisais 5. 70. Tramplīns vidus mīnus 10, labais 3 ar pusi. 30, labais 5, tubikā. 100, kreisais 3 ar pusi nost. 200, kreisa 0, lejā. Un vēl kreisa 0, uz laba 0 garākā droši. Cauru lēju 200, augšā tramplīns vidus plus plus, 150, kreisa 0, 40, kreisa 0, tramplīnā plus plus, 80, labais 1, tur iekšā, 70, kreisa 0, 60, laba 0, vēl 60, laba 0, uz kreisa 0, maz vaļā, un kreisais 1, augšā. Laba 0, tramplīna droši, plus, plus. 200, tramplīns pa labo, plus, plus, un labais 0. Uz kreisa 0, 50, labais 2. Tak. Tagad tikai labais 2, jā. Uz kreisais 3, ātras garš, 80, labais 3, ātras, 200, labais 2, 3, uz kreiso 0, aiz, 60, vēl kreisa 0, aiz, 140, augšā, kreisa 0, un izē kreisais 2, 2 garš. Uz labais 1. 80, labā 0, 40, vēl labā 0. 200, labā 0, uz kreisa 0. Uz labā 0. Tramplīns vidus plus plus. Stop. Un tālāk 150, kreisais 1 garš. Stop, bļē. Nu, tu jokpēties, bļē.